Daugavpilī sācies nebijis maratons, kam finišs būs 2014. Gadā. Proti, pilsēta iegūsa tiesības organizēt pasaules čempionātu 100 km skrējienā. Čempionāta organizatori jau ir paveikuši svarīgu posmu šajā ceļā, jo ir apsteigtas spēcīgas sacensības – Japāna, Itālija un Francija. Bet nemazāk nozīmīgas rūpes vēl tikai priekšā. Pirmais, laikam, jau atkal nozīmīgais solis būs šogad augustā notiekošais pasaules kausa etaps 50 km skrējienā, kad Daugavpilī ieradīsies jau atkal šīs starptautiskās federācijas viceprezidente un sacensību direktors, lai atkal vēlreiz pārliecinātos par Daugavpils gatavību. Pasaules kausa etaps vērtējams, kā teicams, pasaules čempionāta 100 km skrējienā ģenerālmēģinājums. Un zīmīgi, ka tas plānots tajā pašā trasē, kurā skries čempionāta dalībnieki. Līdz lielajam notikumam vieglatlētikā vēl atlicis vairāk kā gads, un profesionālie sportisti steidz piedalīties arī citās sacensībās, lai mērotos spēkiem un vēlreiz pierādītu spēju veikt garu distanci. Pasaules čempionāts dienas skrējienā apmēram notiks maija Holandā, ja? Un mēs jau tagad ņemam tikai stiprākus. Vairākas valstis jau šobrīd sāk plānot braucienu uz Daugavpili un interesējas par iespēju piedalīties individuālajā skrējienā. Arī daudz vietējie sportisti, kas nepiedalīsies, jau esot izteikuši vēlmi palīdzēt organizatoriem brīvprātīgi. Pietakšanas sāksies oficiāli 1. janvarī 2014. Gada, ja? Tāpēc čempionāts notiks 6. septembrī, tas jau ir izlemts. Sporta lielvalstis uz šādiem maratoniem norīko delegācijas vismaz 20 cilvēku sastāvā, neskaitot līdzjutējus, masīrus un ārstus, dažām valstīm līdzi braucot pat pavāri. Katra komanda var iekļūt tikai 6 cilvēki, un pārējie var, nu, tas, kā saka, startēt atsevišķi. Nu, samaksā to starta naudu un tāpat piedalīs tāda paša čempionāta tikai individuāli. Nu, tāpēc es domāju, atsauks ne ļoti liela būs. Tāpēc, ka parum, ja 6-7 gadi atpakaļ mēs nevarējam salasīt cilvēku startēt Latvijas izlasi, ja, tad jau ir ļoti liela konkurence. Paredzams, ka Daugavpils pilsēta pasaules čempionāta laikā uzņems ap 500 spēcīgāko vieglatlētu no dažādām valstīm, tā skatā no Ķīnas, Japānas un Jaunzēlandes.